Atriebība asinīs ir tikai kārtīgiem latviešiem un nevienai citai nācijai. Ja mēs paskatāmies mūsu pagājušās nedēļas izaicinājumu, vai spēlē starp mūsu New York Knicks un Bucks? Bucks, Bucks, ja. Kas bija par zaļiem Bucks, ja. Bucksi atriepsies par Krista Porziņa traumu netīšo. Izrādās, ka nē. Viņi tur mīksti. Mīksti, ja. New York ir mīksti, ja. Un arī Bucks mīksti. Viņi Armandu pievīla. Ne jau tāpēc, ka viņi neatriebās par Krista, viņi uzmet Armandu. Armandu, tu esi apvainojies par New York, ja. Bet es aplaudēšu. Es aplaudēšu par godu Armandam par šo nu tik, nu nereālo liku. Ne, bet viņiem divi punkti bija iespējas. Divi punkti. Jā. Bet tu tagad... varēji divas tehniskās dabūt, nekādas problēmas. Tas jau, tas jau nekas nebūtu bijis. No. Bet mēs liekam jaunu bildi iekšā. Turpinamā basketbola. Nu, mūsu pašu nacionālais lepnums, tā teikt, Ventspils pret Vefu, spēlē Ventspilī. Jautājums tāds, tā kā ir pavasaris, tas ir tāds sulas laiks. Un mums ir viens stabils koks. Vefu komandā saukt par bērzu. Vai mēs, Armand, varam šajā spēlē no viņa izspiest visu, un viņš būs rezultatīvākais starp abu komandu spēlētāju. Ja, es nezinu, Valmi tev jāsauc. Ko saka Kantors? Kantors saka, ka varbūtība maza. 1-1 LV saka, varbūtība maza. Būs savs. Jā, bet es pateikšu, par bērs tieši. Es pateikšu, ka bukmēkera Kantors kļūdās. Kāpēc? O. Tāpēc, ka iepriekšējā spēlē pret Unix, bērs bija 29 punkts. Rītīgs. Viņš bija Rītīgi. Baigā formā. Jā. Viņš ir... atkopies, viņš ir, un es domāju, pret Ventspili viņš vienmēr labi spēlē. Un spēle notiks Ventspilī. Un jautājums, vai Lembergs atnāks uz spēli, un tad viņš spēlēs vēl labāk, ja? Es domāju, ka viņš vienmēr nāk. Jā, bet Lembergam ir viens labs variants. Viņš atnāk pirms spēles, vienmēr parunājas ar treneri. Un viņš izdara vēl kaut kādas apsveikumus. Un tad tā komanda bija iemieg, un tad tas pirmās 5 minūtes. Bet kāds sakars ar Bērzu? Bērs neuzraujās uz šādiem sīkumiem. Viņš vienkārši ir formā tagad. Viņš ir formā. Viņš ir uzplauks. Viņš ir beidzot dabūjis labu formu. Uzplauks, es saku savukārt, ka leģionāri, kas šobrīd ir VF rīcībā, šajā pavasarī, nu, tik labs leģionāri nav spēlējuši pavasarī. Sen nav spēlējuši pavasarī. Vispār VF labi spēlē. VF labi spēlē, bet leģionāri, līdz to es tam bērzam, nu, tur tā. Nu, līdz bumbiņai arī jātiek. Jā. Leģionāriem bumbiņiem. Es zinu pēc sevs, ja tu esi formā, nu, es esmu noķēris to formu. Viņi kaut kādu laiku ir. Jā. Bet jautājums, vai viņš nav labi uzdzīvojis. Ja? Tas ir vienīgais. Armand, varbūt VF treneris iestāstīs leģionāriem, ka ir rudens. Jā, nekādas sūles netek. Nu, skatīsimies. Nu, ko, nu, tev atkal ir baigi... Armand, tev ir izredzis. Armand, tev beidzot ir izredzis. Man ir izredzis. Bet atkal tās nūjas. Tu tagad... Jā, es iebakstīju. A, kur tā es varu bērzā tikko. A, kur tā bumba? Es tikko bērzā jau. Var sakot, tu esi pa bērzes neesmu. Jā, viss skārši.